Re, viss ēters ir te! Majora vecais pasts, graznākais Jomas ielas kinoteātris, gardāko saldumu veikals un tirgus. Tie ir tikai daži no Aspāzijas iecienītākajiem pastaigu mērķiem Jūrmalā. Aspāzijai patika doties pastaigās pa Jūrmalu. Viņa to darīja bieži un ļoti ātriem soļiem. Aspazijas mājas vēsturnieki izstrādātā ekspedīcija pa Aspazijas takām dod iespēju ielūkoties pagājušā gadsimta 30. Gada Jūrmalā. Pastaigas maršruts sastādīts balstoties uz acu liecinieku atmiņām un periodikas liecībām, kas apliecina dzēnietes pastaigu vietas Jūrmalā un atklāja arī detaļas par Aspazijas privātās dzīves paradumiem. Viena no interesantākajām atmiņām mums ir par konfekšu veikalu, kāpēc arī ekspedīcijā ir iekļauts saldumu veikals. Jūrmalniece, toreiz jaunā Natālija Klīva, atcerās, ka viņa strādājas veikalā, saldumu veikalā, kad ienāca labi ģērta kundzīte. Un Aspāzijas viņa skatās un palūdz visskaistāko šokolādes tāfelīti. Un ļoti lēnām vēro, palūdz, lai arī šo šokolādes tāfelīti skaisti ietin, tad samaksā pa pirkumu un saka, tas jums jaunkundz. Nozīmīga loma Aspazijas ikdienā bija pastam. Dzēniece mīlēja rakstīt vēstules. Raiņu un Aspazijas saraksti ir viena no vērienīgākajām pasaules literatūras vēsturē. Kopumā vairāk nekā 2500 vēstules. Rainis savulaik lūdz Aspāzijai, lai viņa neraksta uz pastkartēm ļoti personīgas lietas, jo tās lasīs sveši cilvēki. Viņš teica, lai raksta par laiku, par kopēju labsajūtu. Ja, un, tas Aspāzijai raksturīja, ka viņa ļoti, ļoti daudz rakstīja uz pastkartēm. Bija ļoti tāds tā kā aprakstīts, viņai bija daudz lietas, ko cilvēkiem pateikt. Apmēram puskilometru no Aspazijas mājas atrodas Raiņu un Aspazijas ārsta daktera Nīmaņa māja. Dzēnieci ar ārstu saistīja ne tikai daktera pacienta attiecības. Dakters Nīmaņs bija ļoti biežs viesis Aspāzijas namā Dubultos, taču paša daktera Nīmaņa atmiņās ir arī rindas, ka Aspāzija ir viesojusies arī šajā namā un pat palikusi te pa nakti, jo daktera Nīmaņa pirmā sieva bija Aspāzijas māsīts Helēna Nīmanu. Ekspedīcijas kopējais garums ir nedaudz vairāk par 7 kilometriem, un tās karte pieejama Jūrmalas pilsētas internetvietnē un uz vietas Aspazijas mājā. Līga Gaigala un Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.